Labdien, ministra prezidenta, partijas vadītāji, ministri un klātesošie. Man vienmēr ir bijis tāds, teiksim, neskaidrs īsti, uz kuriem būtu Latvijai jāiet, kas ir tas mērķis, ko mēs gribētu sasniegt mūsu sabiedrībai. Un ir tāda interesanta grāmata, es nesen lasīju, viņš ir Michaels Boos, The Almost Perfect People. Viņš ir brits, kas iepracējies Dāņu ģimenē. Un tā viņš ienāvās ziņās redz, ka Dānija augstākā vieta dzīves apmierinātības ziņā. Tas nevar būt. Laiks ir slikts, un tā viņš pēta. Izglītības sistēma nav pārāk laba, veselība nav pārāk laba, nodokļos iznāk pat 72% slodze. Un tā viņš iziet cauri, viss ir gandrīz un diezgan katastrofāls. Un tad beigās ir tas pēdējais tests jautāt, kurā vietā vēl labāk gribētu dzīvot. Un no visiem viņš saņem vienu atbildi. Neviens nevar īstenībā nosaukt labāku vietu, kur dzīvot kā Dānija. Un tas ir tas, uz ko mēs faktiski gribētu arī sasniegt Latvijā. Ir dažādi uzskati par to, bet tā vai tā justies, ka tā ir tā labākā vieta, kur dzīvot. Un simtgads plāns, protams, ir nosacīti simtgads plāns, bet kaut ko nedarīt, kā Solvit teica, vienkārši ir nepareizi. Un ir jau cilvēki, kas arī dara. Es nesen lidoju lidmašīnā, un cilvēki sāk stāstīt ar tehniskās universitātes absolventi, kādas idejas viņiem ir uz Latvijas simtgadi. Ne viņiem tās, pa ko maksā, ne viņus, ko spiež, viņi skatās tādas diezgan orģinālas, es nevaru viņus nodot, jā, viņi paši nāks ar savu ideju skaidrošanu, bet viņiem vienkārši ideja, ka simtgadi tas ir īpašs notikums un mums jāsastiprina visi spēki. Stipra valsts, tā kā es mēģinu arī, teiksim, no šīs Dānijas piemēra minēt, ir faktiski tas, kā cilvēki uztver šo valsti. Un no šī viedokļa man pirmais, protams, ir ģimene un bērni. Ja ģimenes grib palikt šeit, ja ģimenēs ir bērni, tad valsts iet pareizā virzienā. Un, protams, demogrāfija izsaka īstenībā, cik lielā mērā cilvēki tic savai valstī un savai perspektīvai šajā valstī. Tātad drošība, vides aizsardzība, vienādas iespējas, tiesiskums, tas viss ietekmē. Bet tas netrauc arī skatīties īpaši pasākumus. Kādi šie pasākumi var būt? Pirmais virziens, protams, ir darbs un nodarbināt īpaši jauniem cilvēkiem. Otrs ir mājoklis jaunai ģimenei. Un trešais, protams, speciāls atbalsts tā, lai ģimenes neapstājas tikai pie diviem bērniem, bet būtu vēlme arī trešajam vai ceturtajam bērnam. Un tad, ja mēs veidojam šādu vēl sistēmu, tad mēs varam rēķināties ar to, ka šī pesimistiskā prognoze, ka latviešu iedzīvotāju skaits no 2 miljoniem aiziet uz 1,6 miljoniem, tiks apgāst, un vismaz tendence būs savādāk. Es nesaku, ka mēs paliksim obligāti pie 2 miljoniem vai uzaugsim līdz 2,8 miljoniem, bet fakts ir tāds, ka mēs pagriežam to vēsturisko tendenci, kas rāda, ka mēs tomēr ejam uz leju, un tas nav nepieņemams, ne arī tas, pa ko, ar ko varētu arī samierināties. Nākamais solis, protams, ir izglītība. Jo, ja ir sabiedrība, izglītot sabiedrība, tad viņa, protams, ir gudra, viņai ir spējīga sabiedrība, un šai sabiedrībai ir tālāk arī nākotne. Tad mums vajadzīga ir zināšanu kvalitāte un konkurētspēja. Un pie tām abas vienādā mērā. Tas, ka es varbūt esmu gudrs, bet es nemāku pielietot savu zināšanas, tas tomēr rāda, ka ir vajadzīgas abas kvalitātes. Tāpēc šajā simtgades plānā ir abas lietas. Kur ir galvenie pīlāri? Es varbūt neskaršu pirmskolas izglītību, jo es pēc manas būtības domas viņu faktiski iekļaus vispārējās izglītības sistēmā. Bet pirmais pīlārs ir skolotāji vai tie cilvēki, kas strādā ar bērniem. Lai kā tehnoloģijas ir attīstījušās, šī ietekme nekur pasaulē nav mainījusies, un ja mēs skatāmies sistēmas, kas ir labākās pasaulē un no mūsu kaimiņiem Somijā, skolotājs ir absolūti centrā. Kas ir vajadzīgs, lai skolotājs paliktu un radītu, teiksim, savu mākslas darbu tādā nozīmē, kad iedotu jauniešiem gan izglītību, gan arī iespēju šo izglītību pielietot, ir prestižs. Un prestižs sastāv, protams, no skolotāja izglītības, tālāk izglītības un sabiedrības novērtējuma, bet arī konkurētspējīgs atalgojums. Ja šie kritēriji nav kopā, mēs nevaram rēķināties, ka mēs varam pārlaust tendenci, kāda ir šobrīd izglītībā.
Protams, skolu tīkls ir svarīgs. Un faktiski tā ir faktiski pirmā punkta sekas. Nepietiekams bērnu skaits liek mums mainīt skolu tīklu, jo tādā gadījumā mēs nevaram nodrošināt pietiekamu kvalitāti skolotājiem. Mācības saturs jāmainās, jo viņam jābūt dinamiskam un jāsako laikam. Un man šķiet ļoti svarīgi arī skatīt formu. Ja pārāk daudz izglītības, ja ir, teiksim, priekšlasījuma formā, ja tu nemāci strādāt grupā, ja tu nemāki pielietot savu to, ko tu esi, tad zināšanas nekad nepalielinās tavu konkurētspēju. Es domāju, augstākā izglītībā, kur ir autonoma, un es ļoti cienu autonomu, arī jāmēģina sapurnāties. Man liels prieks, ka Latvijas universitāte vismaz ir reitingā. Tas ir liels, ne, es ļoti apsveicu, es vēlētos arī citas, lai būtu, un, protams, lai viņas cīnītos par šo starptautisko konkurētspēju. Varbūt ne visās nozarēs, bet ir, tas ir rādītājs, vai mūsu augstākā izglītība konkurētspējīga. Un ja viņas nav reitingos, mūsu spējīgākie jaunieši brauks studēt citur, un ar to tām sekām, ka viņi arī paliks citur. Tātad mūsu augstākā izglītības kvalitāte ir izšķiroša, bet to nevar panākt ar administratīvā metode. Tā ir augstskolu tiešām ziņa panākt sevi kā labākajam savā nozarēs, ja nevis maz pasaules mērogā, tad vismaz kontinentālās Eiropas mērogā, tas ir izdarāms. Es gribētu pieminēt vēl vienu punktu, tā ir valsts valoda. Valsts valoda ir tā, kas ir šīs valsts pamatā manā skatījumā. Un valsts valodas kvalitātīva mācīšanās, apgūšana un valsts valodas nostiprināšanas, tā ir faktiski viens no galvenajiem mūsu valstiskuma saglabāšanas un nostiprināšanas uzdevumiem. Tā kā manā skatījumā izglītība ir tas otrais bloks. Trešais – veselības aprūpe. Kur ir problēma veselības aprūpē? Mēs daudz zinām, kad ir pieeja, trūkums arī kvalitātei, bet, protams, viens no pamatproblēmām veselības aprūpē nepietiekam naudu. Ja mēs skatāmies pie OECD kritērijiem par iekšzemes koprodukts, nerunāju par nodokļu slodzi, tad izglītība mums faktiski atbilst pat ar mazāku nodokļu slodzi tādai, kādai būtu jābūt. Veselības aizsardzībā, protams, ir par maz naudu. Un tāpēc šis priekšlikums, kad nomainīt no valsts sociālās apdrošināšanas iemaksas pāriet uz veselības aizsardzību 3% trijos gados, tas ir smags lēmums manā skatījumā, bet ļoti pareizs, jo pretējā gadījumā mēs nevaram panākt kardinālu izmaiņu pieejamības un kvalitātes uzlabošanā. Es tikai minēšu vienu ciparu, 2017. Gadā tas nozīmē 71 miljonus eiro papildus. Protams, tad ir nākamā izvēle, un, jo nauda ir svarīga, jautājums, ko dara ar naudu. Un tad, protams, ir tas jāizšķirās, vai mēs fokusējamies uz noteiktām kategorijām, kurām palielina stipru pieejamību, es domāju, pensionāru, vai mēģinām mainīt sistēmu kā tādu, kas varbūt ir neiespējama, tāpēc, ka naudas tā vai tā nav padaudz. Es personīgi aizstāvētu, protams, fokusētu pieeju tām iedzīvotāju grupām, kurām jau faktiski ieņēmuma līmenis neļauj rūpēties par savu iedzīvu, par savu veselību, ja viņam ir būtiski jāmaksā par to. Bet par to var diskutēt tālāk šī darba grupa, un man šķiet, ka tas ir ļoti svarīgi, ka veselības aprūpē notiek kvalitatīva izmaiņa. Ja šodien skatāmies pasaules reitingos par dzīves kvalitāti Latvijā, tad veselības aprūpe ir tā, kas mūs vēl klejā. Es pats teiktu, ka mums ir labāka veselības aprūpe Latvijā, kāds citur pa viņu domā, bet tas ir neapšaubām fakts, ka statistikā mēs ejam ļoti slikti. Tad ir ceļi. Jūs teiksiet, kāpēc infrastruktūra, jūs izvēlties tieši ceļi? Latvijā ir 5 reizes mazāk iedzīvotāji kā Beļģijā, bet teritorija ir 2 reizes lielāka. Ja mēs gribam tiešām stiprus reģionus, tad mums ir vajadzīga ceļa. Tur mēs nevaram no tā izvairīties. Protams, var arī citu modeli izvēlēties, ka viss būtu Rīgā, bet tā ir valdes. Mums ir vajadzīgs stiprs, labi apgādāts ceļu tīkls un labi uzturēts ceļu tīkls. Un, protams, tas nav tikai par to naudu, kas ienāk 1 miljards, kas ienāks nākamajos 3 gados ceļos. Tas arī par to kvalitāti, par laiku, kādā šis produkts tiek radīts, un arī par to, ka šis produkts, šis ceļi netiek sagraut ar nepareizu izmantošanu. Latvijas to redzējis mazāk, kā, teiksim, tajās valstīs, kurās es strādāju līdz šim, bet šī problēma ar vienu pastāv. Man šķiet, ka ir jāgriežas pret tiem
uzņēmējiem vai tiem, kas izmanto ceļus, kas viņus sagrauj, vienam atsevišķiem braucienam ar visu bardzību, jo pretējā gadījumā mums nekad nebūs pietiekami līdzekļi, lai uzturētu šo ceļu tīklu. Man šķiet, ka tas ir plašāks kā tikai nauda, ko mēs ieliekam ceļos. Un pirmais, kas mums programmā, bet kā es nonāku tikai tagad, ir novadu. Novadi ir īstenībā tam, kā mēs redzam demokrātiju. Demokrātija ir pēc iespējas tuvāk cilvēkam. Tātad pēc iespējas vairāk lēmumu jāpieņem tur, kur cilvēks var ietekmēt šos lēmumus. Protams, var braukt uz Rīgu un mēģināt iet, bet vislabāk ir tas, ka tas ir tajos novados, kuros viņš dzīvo. Un tādēļ jāsablansē divas lietas. To, ko mēs sagaidām, ar finansu līdzekļiem. Un, diemžēl, pie esošās sistēmas to nevar sabalansēt. Tas nozīmē, ka cilvēki, kad viņi ievēlas savu vietējo pašvaldību, viņi īstenībā nesaņem to, ko viņi sagaida no to. Un rezultātā neviens vairs nav apmierināts. Tāpēc novada reforma, lai cik viņi ir pretrunīgi, lai cik viņi ir sāpīgi, viņi ir jāiet, jo pretējā gadījumā faktiski cilvēki tiek apmānīti. Nu, lūk, tā es esmu izgājis šai daļai. Protams, jūs varat teikt, vai nevajadzēja vairāk gaļu pie katra priekšlikuma, bet priekš tam ir šī darba grupas, kas strādās un tiešām ieviesīs šos virzienus. Šie nav vienotības pasākumi. Šie ir faktiski pasākumi, ko mēs redzam, kas ir vajadzīgi valstī. Kaut kādā stadijā var nonākt tā, ka mums ir jāizšķirās, vai vienotība ir par lielāku, piemēram, nelidorgs loku, vai nav lielāka. Es teiktu, ka mums nav, tas nav konservatīvām partijām palielināt nodokļu sloku. Un tad ir jāpieņem attiecīgi lēmumi, kādā veidā mēs fokusējamies uz sociāliem pakalpojumiem. Bet tas nav šī brīža uzdevums, un es ļoti ceru, ka šī programma 100 gadai palīdzēs gan partijai fokusēties, gan valstī iet uz to, ko es gribētu. Ka visi, kas dzīvo Latvijā, saka, nav labākas vietas, kā dzīvot Latvijā, lai arī varbūt uz pāris gadiem es aizbraukšu prom. Paldies!